Dievs, šķīstī mani grēcīgo, Dievs, šķīstī mani grēcīgo, Dievs, šķīstī mani grēcīgo. Mūsu svēto tēvu lūgšanu dēļ, Kungs Jēzu Kristu, mūsu Dievs, apžēlojies par mums. Āmen! Slava Tev, mūsu Dievs, slava Tev! Debesu ķēniņ, iepriecinātāji, patiesības gars, kas visur esi un visu piepildi, Tu visa labā saturētāji un dzīvības devēji, nāc un mājo mūsos un šķīstī mūs no visas nešķīstības, un žēlīgais atpestī mūsu dvēseles. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Vissvētā trijādība apžēlojies par mums. Kungs šķīstī mūs no grēkiem, valdītāji piedod mūsu noziegumus, svētais apmeklē un dziedini mūsu vājības Tava vārda dēļ. Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūs kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunām. Kungs apžēlojies, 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 Kungs apžēlojies. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Nāciet paklanīsimies ķēniņam un mūsu Dievam, nāciet paklanīsimies un zemē metīsimies Kristus ķēniņu un mūsu Dieva priekšā, nāciet paklanīsimies un zemē metīsimies paša Kristus ķēniņu un mūsu Dieva priekšā. Apžēlojies par mani Dievs savā lielajā žēlastībā, un izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā žēlsirdībā, mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un no mana grēka šķīstī mani, jo es atzīstu savus pārkāpumus un mans grēks vienmēr ir manu acu priekšā. Vienīgi pret Tevi es esmu grēkojis un ļauna Tavā priekšā darījis, tāpēc Tu būsi taisns savos vārdos un uzvarēsi, kad spriedīsi tiesu. Lūk, grēkos taču esmu ieņemts, un mana māte grēkos mani ir dzemdējusi. Lūk, Tu patiesību esi mīlējis, tāpēc savas gudrības neizdibināmo noslēpumu esi mums atklājis. Apslaki mani ar īzapu, un es tapšu šķīsts, mazgā mani, un es kļūšu baltāks par sniegu. Dod man dzirdēt prieku un līgsmību, tad priecāsies manis atriektie kaulī. Novērs savu vaigu no maniem grēkiem un izdzēs visas manas nelikumības. Radi manī Dievs šķīstu sirdi un atjauno manī taisnu garu. Neatstum mani no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Dod man atkal savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar savu valdnieka garu. Es mācīšu pārkāpējiem Tavus ceļus, un grēcinieki atgriezīsies pie Tevis. Glāb mani no asinīm, Dievs, manas pestīšanas Dievs, mana mēli līksmos par Tavu taisnību, Kungs. Tu atdari manas lūpas un mana mute teiks Tavu slavu. Ja vien Tu gribētu upuri, es Tev to dotu, bet sadedzināmu upuri Tu nevēlies. Upuris Dievam ir satriekts gars, satriektu un pazemīgu sirdi Dievs nenicinās. Dari labu, Kungs, Ciānai savā labvēlībā, un lai paceļas Jeruzālemes mūri, tad Tu būsi labvēlīgs taisnības upurim, paceļamajam un sadedzināmajam upurim, tad pienesīs teļus uz Tava altārām. Pa dzelmi kā sauszemi, kājām gāja Izraels, redzot vajātāju faraonu slīkstam, tas sauca, lai dziedam Dievam uzvaras dziesmu.
apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Es grēcīgais un nospiestais nu nāku pie tevis, sava valdnieka un Dievā. Es neizdrošinos pat uzlūkot debesis, tikai lūdzos sacīdams, dod man, Kungs, prātu, lai es rūgti raudu par saviem darbiem. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Vai man grēciniekam neviens cilvēks nav tik nožēlojams kā es, jo nav nožēlas manī? Dod man, Kungs, asaras, lai es rūgti raudu par saviem darbiem. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Neprātīgamais, nožēlojamais cilvēks, tu slinkumā laiku izšķiet, apdomā savu dzīvi un vērsies pie Dieva tā kunga un rūgti raudi par saviem darbiem. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs. Dieva māte visšķīstā, uzlūko mani grēcinieku un no velna tīkla atbrīvo mani un uzved mani uz nožēlas ceļa, lai es rūgti raudu par saviem darbiem. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs. Daudzu kārdinājumu saistīts pie tevis steidzos, pestīšanu meklēdams, vārda māte un jaunava, glāb mani no nepanesamā un briesmīgā ļaunumā. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs. Kaislību uzplūdi mani mulsina, ar smagu grūtsirdību tie pilda manu dvēseli jaunava, sava dēla un Dieva mieru atjauno visšķīstā. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Jaunava, kas pestītāju un Dievu esi dzemdējusi, tevi lūdzu, atbrīvo mani no briesmām, jo pie tevis tagad steigdamies, es paceļu uz tevi savu dvēseli un prātu. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Vienīgā Dieva māte, pagodini mani miesā un dvēselē slimo ar savu dievišķo apmeklējumu un gādību, jo tu esi žēlīga, labā dzemdētājā. Kungs Jēzu Kristu, mūsu Dievs, apžēlojies par mani. Pestītāji, dod savam kalpam pienācīgi godināt un dziesmā slavēt bezmiesīgo eņģeli, manu padomdevēju un sargu. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Viens pats savā neprātībā un slinkumā tagad guļu, mans padomdevēju un sargs neatstāja mani, jo es eju bojā. Slāva Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Es lūdzu tevi savā lūgšanu spēkā, vadi manu prātu pildīt Dieva pavēles, lai es saņemu no Dieva grēku piedošanu un māci man ienīst ļauno, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmēn. Jaunava, kopā ar manu sārgeņģeli lūdza visā labā devēju par mani savu kalpu un māci man pildīt tava dēla un mana radītāja baušļos. Neviens nav tik svēts kā tu, Kungs, mans Dievs. Tu esi vairojis ticīgo spēku labais un nostiprinājis mūs uz tevis apliecināšanas klīns. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Kad tiks uzcelti pastarās tiesas troņi, tad visu cilvēku darbi atklāsies. Tur bēdas būs grēciniekiem un mokās sūtītiem, to zinot mana dvēsele, nožēlo savus ļaunos darbos. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Taisnie ielīgsmosies, bet grēcinieki raudās. Neviens tad mums nespēs palīdzēt, jo mūsu darbi mūs nosodīs. Tādēļ pirms gala nožēlo savus ļaunos darbus. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Vai man grēciniekam, kas darbos un domās esmu apgānījies, ne asaru lāse nenāk no manas cietās sirds, tad nu celies no zemes mana dvēsele un nožēlo savus ļaunos darbus. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Lūka, kundze, tavs dēls aicina un pamāca mūs uz labu, taču es grēcinieks no labām vienmēr vairos, bet tu žēlsirdīgā apžēlojies par mani, lai nožēloju savus ļaunos darbus. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Kā savas dzīvības aizstāvi un patvērumu godāju tevi, Dieva dzemdētāja jaunava, vadi mani uz savu miera ostu
tu visu labumu avots, ticīgo balsts, vienīgā, augsti teicamā, visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Tev lūdzos jaunava, savaldi manas dvēseles nemieru un skumju vētru, jo tu vienīgā Dieva līgava, miera devēju Kristu esi dzemdējusi, vienīgā visšķīstā, visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Labdari un labā avotu dzemdējusi, izlej pār visiem labdarības bagātības, jo tu spēj visu Dieva svētītā, kas vareno Kristu esi dzemdējusi. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Jaunava, palīdzi man postošu slimību un mokošu kaislību plosītam, jo es zinu visšķīstā, ka tu esi neizsīkstoša un neizsmeļama dziedināšanas dārgumu krātuvē. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji lūdz Dievu par mani, visu savu prātu un vēseli esmu uzticējis tev man sargātāji, paglāb mani no katra ienaidnieka kārdinājumā. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji lūdz Dievu par mani, ienaidnieks mani uzveic un mani ļaunu dara, un liek man vienmēr pildīt viņa prātu, tomēr tu mans aizstāvi neatstāji mani, jo es eju bojā. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, dod man pateicībā un uzcītībā dziedāt radītājam un Dievam, un tev manam labajam sargeņģelim, mans atbrīvotāji, paglāb mani no ienaidniekiem, kas dara man ļaunu, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Izdziedē visšķīstā manas dvēseles daudzo slimību brūces un aidzen ienaidniekus, kas nemitīgi cīnās pret manīm. Domāju par baiso dienu un raudu par saviem ļaunajiem darbiem, kā atbildēšu nemirstīgajam ķēniņam un kā uzdrīkstēšos uzlūkot soģi es netiklais. Sirdžēlīgais Tēvs, vienpiedzimušais Dēls un Svētais Gars apžēlojies par manīm. Sirds siltā aizlūdzēja un neuzvaramais cietoksni, žēlastības avots un pasaules patvērums, mēs sirsnīgi saucam uz tevi, Dieva dzemdētāja valdniece, steidzies un izglāb mūs no nelaimēm, tu vienīgā ātrā aizstāvē. Dvēseles mīlestībā saucu uz tevi, manas dvēseles sargs, mans visvētais eņģeli, vienmēr apsedz mani un pasargā no ļaunuma gūsta, un vadi mani uz debesu dzīvi, mācot, apgaismojot un stiprinot mani. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Jaunavīgā, visšķīstā Dieva dzemdētāja, kas bez sēklas visa valdnieku esi dzemdējusi, to vienīgā ātrā aizstāve lūdz kopā ar manu sargeņģeli, lai viņš atbrīvo mani no jebkādas neziņas tumsības, pazemīgu nožēlu dāvā, apgaismo manu dvēseli un šķīstī no grēkījām. Kristus ir mans spēks, mans Dievs un kungs, Dievam cienīgi dzied svētā baznīca, saprāta skaidrībā saucot un kungā gavilējot. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Te ceļš ir plats un saltkaislē ērts, taču rūkti klāsies pēdējā dienā, kad dvēseles šķirsies no miesas, sargies no tā cilvēka Dieva valstības dēļ. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, kādēļ nabagam pāri dari, darbā līgtajam algu nemaksā, savu brāli nemīli, pēc netiklības un lepnības dzenies, rīmsties jau mana dvēsele un to nožēlo Dieva valstības dēļ. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, neprātīgais cilvēks, tu cik ilgi vēl grimsi kā bite savu bagātību krādams, drīz vien tā izgaisīs kā pīšļi un pelni, tāpēc meklē Dieva valstību. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, kundze Dieva dzemdētāja apžēlojies par mani grēcinieku un tikunos stiprini un pasargā mani, lai spēja nāve mani nenolaupa, nesagatavotu un aizved mani jaunava līdz Dieva valstībai. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, manu kaislību bangas
un manu vētru apklusini Dieva līgava, tu, kas vadoni kungu esi dzemdējusi, visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Dāvā man savas žēlsirdības dzelmi tevi lūdzu, jo tu esi dzemdējusi labsirdīgo pestītāju visiem, kas tevi teiks. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Tavas dāvanas baudīdami visšķīstā, mēs pateicības dziesmu dziedam, jo pazīstam tevi Dieva mātē. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Palīdzi man slimības gultā un nespēkā guļošam, kā Dievu mīlošā Dieva dzemdētāja un vienīgā mūžam jaunavā. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Tu, visu slavētā, esi mūsu cerība un balsts un pestīšanas nesatricināmais cietoksnis, tāpēc mēs izglābjamies no visām bēdām. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji, lūdz Dievu par mani, lūdzu cilvēku mīlošo Dievu, tu man sargs un neatstāj mani, bet vienmēr uzturi manu dzīvi mierā un gādā man drošu glābšanos. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji, lūdz Dievu par mani, kā savas dzīvības aizstāvi un sargu esmu saņēmis tevi no Dieva, man svētais eņģeli, nu lūdzos atbrīvo mani no visām bēdām. Slāva Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, manu nešķīstību ar savu svētumu šķīstī man sargātāji, tava lūgšanu dēļ, lai tieku atšķirts no tiem, kas kreisajā pusē, un lai ņemu dalību tavā godībā, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Esmu apjucis, jo man ir apstājis ļaunums, bet visšķīstāk atbrīvo mani, jo drīz pie tevis kā vienīgās tveros. Ar savu Dieva gaismu labais, agro rīta lūdzēju dvēseles mīlestībā apgaismo, lūdzos Dieva vārds, lai tās pazīst tevi patieso Dievu, kas aicina celties no grēka tumsībās. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, atceries nožēlojamais cilvēks, kā grēku dēļ meliem, apmelošanai, laupīšanai, vājībām, ļauniem zvēriem, kā vergs esi padevies, mana grēcīgā dvēsele, vai tu to vēlējies? Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, dreba mani locekļi, ar visiem tiem esmu apgrēkojies, ar acīm skatījies, ar ausīm klausījies, ar mēli ļaunu runājis, visu sevi elles liesmām nododot, mana grēcīgā dvēsele, vai tu to vēlējies? Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, netikli un laupītāji, tu grēku nožēlā pieņēmi pestītāji, vienīgi es esmu grēcīga slinkuma nospiests un ļaunu darbu paverdzināts, mana grēcīgā dvēsele, vai tu to vēlējies? Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs, Dieva māte, brīnumainā un ātrā palīdzētāja visiem ļaudīm, palīdzi man necienīgajiem, jo tas ir, ko mana dvēsele grēcīgā vēlās. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs, šķīstā piepildi manu sirdi ar līksmi, dāvājot savu neiznīcīgo prieku, jo tu līksmes avotu esi dzemdējusi. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs, izglāb mūs no bēdām, šķīstā Dieva dzemdētāja, jo tu esi dzemdējusi mūžīgo glābšanu un mieru, kas ir augstāks par visu saprašanu. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs, izkliedē manu grēku tumsu Dieva līgava ar savas gaismas posmi, jo tu dievišķo un mūžīgo gaismu esi dzemdējusi. Visvētā Dieva dzemdētāja glābu mūs, apmeklēdama mani necienīgo šķīstā, jau dziedini manas dvēseles nevarību un ar savām lūgšanām dāvā man veselību. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji, lūdz Dievu par mani, man svētais sargs, tev ir uzdrošināšanās pie Dieva, izlūdzies no viņa, lai viņš izglāb mani no ļaunuma uzmākšanās. Svētais Dieva eņģeli man sargātāji, lūdz Dievu par mani, tu spožā gaismā, mans vadītāji un sargātāji,
mans Dieva dotais eņģeli gaiši apskaidro manu dvēselī. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, mani, kas smagos grēkos un ļaunumā guļu, tomēr žēlodams pasargā Dieva eņģeli un ar savām lūgšanām uzcel mani Dieva slavināšanai. Tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Marija kundze, Dieva dzemdētāja jaunava, ticīgo cerība, apspied naidnieka nemierus, bet tiem, kas tevi godā, iepriecu dāvām. Dzīves jūru redzot kārdinājumu vētrā sabangotu, tavā klusajā ostā piestājies uz tevi saucu, izglāb manu dzīvi no iznīcības visžēlīgais. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, zemes dzīvi netikli nodzīvojis un dvēseli tumsai nodevis. Tagad lūdzu tevi, žēlsirdīgais valdniek, atskabini mani no ienaidnieka verdzības un dod man prātu pildīt tavu gribu. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, kas gan vēl ir tāds kā es, kā cūka guļ mēslos, tā es kalpoju grēkam, tomēr tu, kungs, izrauj mani no šīs nešķīstības un dod man sirdi pildīt tavus baušļus. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, attopies nožēlojamais cilvēks un tiecies pēc Dieva, atcerēdamies savus grēkus un asarās un vaidos krīti zemē radītāja priekšā. Viņš žēlsirdīgais dos tev prātu pazīt viņa gribu. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, Dieva dzemdētāja jaunava, pasargā mani no redzamā un neredzamā ļaunuma visšķīstā, pieņem manas lūgšanas un aiznes tās savam dēlam, lai viņš man dod prātu pildīt viņa gribu. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, pats sevi nāvei nododams, tas kungs no nāves un iznīcības ir atpestījis manu iznīcībai un nāvei pakļauto dabu jaunava. Lūdz to kungu un savu dēlu, lai viņš no ienaidnieku ļaundarībām mani atpestī. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Jaunava, es zinu, ka tu esi manas dzīves aizbildne un stiprā sargātāja, kas kliedē kārdinājumu pulkus un atbrīvo no demonu spaidiem. Tāpēc es vienmēr lūdzos no manām nāvi nesošajām kaislībām atpestī mani. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, iemantojuši tevi par patvērumu un dvēseļu glābšanas visnevainojamāko paraugu un par atvieglojumu visās bēdās jaunavā. Mēs vienmēr priecājamies par tavu gaismu, valdniece, arī tagad glāb mūs no kaislībām un nelaimēm. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs, no slimības gultā vārkstu un nav manai miesai dziedināšanas, tomēr lūdzos tevi aklabā, kas Dievu un pasaules pestītāju un slimību dziedinātāju esi dzemdējusi, uzcel mani no slimībām, kas nes iznīcību. Svētais Dieva eņģeli, mans sargātāji, lūdz Dievu par mani, no visiem kārdinājumiem mani atsvabini un izglāb no skumjām tevi lūdzos, mans svētais Dieva dotais eņģeli, mans labais sargātāji. Svētais Dieva eņģeli, mans sargātāji, lūdz Dievu par mani, apgaismo manu prātu ak labais un apskaidro mani svētais eņģeli tevi lūdzu un māci man vienmēr domāt par to, kas derīgs. Slāva Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, mans sargātāji, atbrīvo manu sirdi no dumpības gara, stiprini mani modrībā uz labo un brīnišķi vadi mani uz dzīvības mieru, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Dieva vārds tevi iemājoja, Dieva dzemdētāja, un cilvēkiem tevi atklāja kā debesu kāpnes, pa kurām pie mums ir nonācis visu augstais. Mana dvēsele, kā laba krāj grēkus, kā laba vēlna gribu pildi, uz ko gan tu ceri, rimsties un pievērsies Dievam, asarās saucot, kungs, apžēlojies par mani grēcinieku. Apdomā mana dvēsele rūgto nāves stundu un sava radītāja un Dieva pēdējo tiesu,
bargie eņģeļi tevi dvēseles atvers un mūžīgā ugunī ievedīs, tomēr pirms nāves nožēlo grēkus saucot, Kungs apžēlojies par mani grēcinieku. Eņģelis ir skaidrajiem jaunekļiem degošā ceplī rasu slācīja, bet Haldēji sadega pēc Dieva gribas, kas mocītājiem lika saukt, slavēts esi mūsu Tēvu Dievs. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Mana dvēsele neceri uz mīcīgo un netaisni sakrāto bagātību, jo tu nezini, kam visu atstāsi, bet gan sauc Kristu Dievs, apžēlojies par mani necienīgo. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Mana dvēsele nepaļaujies uz miesas veselību un ātri zūdošo skaistumu, jo redzi, kā stiprie un jaunie mirst, tādēļ sauc Kristu Dievs, apžēlojies par mani necienīgo. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Atceries mana dvēsele mūžīgo dzīvi un debesu valstību, kas sagatavota svētajiem un galējo tumsu un Dieva dusmas uz ļaunajiem, un sauc Kristu Dievs, apžēlojies par mani necienīgo. Visvētā Dieva dzemdētāja glāba mūs. Mana dvēsele zemojies Dievmātes priekšā un lūdz viņu ātro palīdzi visiem, kas nožēlo grēkus, un viņa lūgs dēlu Kristu Dievu, un viņš apžēlosies par mani necienīgo. Visvētā Dieva dzemdētāja glāba mūs. Pestītāji, gribēdams mūsu pestīšanu piepildīt, tu jaunavas klēpī iemājoji un uz viņu kā pasaules aizbildni norādīji. Slavēts esi mūsu Tēvu Dievs, visvētā Dieva dzemdētāja glāba mūs. Ak, šķīstā māte, lūdz žēlsirdības devēju, ko esi dzemdējusi, lai viņš atbrīvo no grēkiem un dvēseles nešķīstības visus, kas ticībā sauc. Slavēts esi mūsu Tēvu Dievs, visvētā Dieva dzemdētāja glāba mūs. To, kura tevi dzemdējusi, tu esi apliecinājis par pestīšanas dārgumu, krātuvi un neiznīcības avotu, par stipro balstu un nožēlas vārtiem visiem, kas sauc. Slavēts esi mūsu Tēvu Dievs, visvētā Dieva dzemdētāja glāba mūs. Dziedini mūsu miesas kaites un dvēseles slimības, kad mēs ar mīlestību nākam tavā patvērumā, Dieva dzemdētāja jaunava, kas pestītāju Kristu esi dzemdējusi. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tā kunga eņģeli, esi man žēlīgs un lūdz Dievu par mani, jo tu esi mana Dieva dots aizstāvis visas šīs dzīves laikā un arī palīgs un sargs uz mūžiem. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Svētais eņģeli, kad esmu devies ceļā, neatstāj manu nožēlojamo dvēseli, lai laupītāji to nenokauj, jo Dievs viņu tev uzticējis neaptraipītu, tāpēc vadi to nožēlas ceļā. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Visa mana dvēsele ir kritusi kaunā, tās ļauno domu un darbu dēļ, taču steidzies, mans ceļa rādītāji, un dziedini mani ar labiem nodomiem, lai vienmēr atgriežos uz taisniem ceļiem. Tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Visaugstā Dieva gudrība Kristus personā, Dieva dzemdētājas dēļ, piepildi ar dievišķo gudrību un spēku visus, kas ticībā sauc. Slavēts esi mūsu Tēvu Dievs. No liesmām sirds skaidrajiem tu rasu radīji, un taisnā upuri ar ūdeni sadedzināji, jo tu Kristu dari visu, ko vien gribi, tevi cildināmu mūžīgi mūžos. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, kā lai neraudu, kad domāju par nāvi, savu brāli redzot zārkā guļam, godību un dievlīdzību zaudējušu. Ko lai sagaidu un uz ko lai ceru, tikai dod man Kungs pirms gala grēku nožēlu. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani.
kā lai neraudu, kad domāju par nāvi, savu brāli redzot zārkā guļam, godību un dievlīdzību zaudējušu. Ko lai sagaidu un uz ko lai ceru, tikai dod man kungs pirms gala grēku nožēlu. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Ticu, ka tu atnāksi tiesāt dzīvos un mirušos, un katrs ieņem savu pelnīto vietu, gan vecie, gan jaunie, gan valdnieki un augstmaņi, gan jaunavas un priesteri, kur nonākšu es. Tādēļ saucu, dod man kungs pirms gala grēku nožēlu. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, visšķīstā Dieva dzemdētāja, pieņem manu grēcīgo un necienīgo lūgšanu un pasargā mani no pēkšņas nāves un dod man pirms gala grēku nožēlu. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, nenoniecini tos, kam nepieciešama tava palīdzība jaunava, jo mēs dziesmās tevi teicam un cildinām mūžīgi. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, jaunavā, tu dziedini manas dvēseles nespēku un miesas slimības, lai tevi slavēju šķīstā mūžīgi. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, jaunava, tu izlej dziedināšanas bagātības tiem, kas ticībā tev dzied, un cildina tavas neizdibināmās dzemdībās. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, jaunava, tu atvairi kārdinājums un kaislību uzmākšanos, tāpēc mēs tevi dziesmās teicam mūžīgi mūžos. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Dieva sūtītais, vislabais eņģeli, nostiprini manu dzīvību un neatstāj savu kalpu nemūžām. Svētais Dieva eņģeli, man sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tevi, vissvētīgo, labo eņģeli, savas dvēseles vadītāju un sargu, slavinu dziesmās mūžīgi. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, esi mans patvērums un aizsegs visu cilvēku pārbaudes dienā, kad ar uguni pārbaudīs visus labos un ļaunos darbus, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Palīdzi man un dod mieru savam kalpam, Dieva dzemdētāja mūžam jaunava, un neatstoj mani bez savas virsvarās. Cilvēki nespēja Dievu redzēt, eņģeļu kārtas neuzdrīkstas viņu uzlūkot, vien no tevis visšķīstā cilvēkiem atklājās iemiesojies vārds, viņu cildinot līdz ar debesu kara pulkiem tevi slavējām. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, tagad steidzos pie jums, pie Dieva troņa stāvošie eņģeļi, erceņģeļi un visi debesu spēki, lūdziet savu radītāju, lai viņš atbrīvo manu dvēseli no mūžīgām mokām. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani, tagad asarās vēršos pie jums, ķēniņi un pravieši, apustuļi un svētītāji, un visi Kristus izredzētie, lūdziet par mani, palīdziet man tiesā, lai viņš atpestī manu dvēseli no ienaidnieka vārās. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, Dieva māte, palīdzi man, jo ļoti ceru uz tevi, izlūdz savam dēlam, lai viņš, kad sēdīsies tiesāt dzīvos un mirušos, mani necienīgo nostāda pie savas labās rokas. Apžēlojies par mani, Dievs, apžēlojies par mani. Tagad ceļu pretī jums rokas, svētie mocekļi, vientuļnieki, jaunavīgie, taisnie un visi svētie, kas lūdzat to kungu par visu pasauli, lai viņš nāves stundā apžēlojies par mani. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, nenovērsies no manu asaru straumēm jaunava, kas esi dzemdējusi Kristu, jo viņš nožāvē asaras no ikatra vaiga. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs, piepildi manu sirdi ar prieku jaunava, jo tu esi saņēmusi prieka pilnību, kas izdeldē grēcīgās skumjas. Visvētā Dieva dzemdētāja, glāb mūs,
Jaunava, esi par drošu piestātni un aizstāvi tiem, kas pie tevis terās, un esi viņu nesagraujamais cietoksnis, glābiņš, patvērums un iepriecā. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Neziņas tumsu kliedējot jaunava, ar savas gaismas spožumu apgaismo tos, kas godībā tevi par Dieva māti apliecinā. Visvētā Dieva dzemdētāja glāb mūs. Jaunava, izdziedini ciešanu un ļaunu kaišu nomākto, un slimības vietā veselību dāvā. Kungs Jēzu Kristu, mans Dievs, apžēlojies par mani, mans vienīgais pestītāji, jo tu esi žēlīgs un žēlsirdīgs, un taisno pulkiem pievieno mani. Svētais Dieva eņģeli, mans sargātāji, lūdz Dievu par mani. Tā kunga eņģeli dāvā man nemitīgi domāt un darīt labo un derīgo, un manā nespēkā stipru un tikumīgu mani dārī. Slāva Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, tā kā tev ir liela uzdrīkstēšanās debesu ķēniņa priekšā, kopā ar pārējiem bezmiesīgajiem gariem lūdz, lai viņš apžēlojies par mani nabaga grēcinieku, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Jaunava, tev ir liela uzdrīkstēšanās, tā priekšā, kas no tevis iemiesojies, ar savām lūgšanām raisi man vāžas, piedod un atpestī mani. Patiesi pienākas svētīgu teikt tevi, Dieva dzemdētāja, mūžam svētīgo un visšķīsto un mūsu Dieva māti. Mēs augsti teicam tevi, īsteno Dieva dzemdētāju, kas esi cienījama augstāk par ķērubiem un slavējama daudz augstāk par sērafiem, kas jaunavībā Dievu vārdu esi dzemdējusi. Valdniek, Kristu Dievs, tu ar savām ciešanām manas kaislības esi izdziedinājis, un ar savām brūcēm manas brūces izārstējis. Dāvā man, kas pret tevi daudz esmu grēkojis, sirds pazemīgas nožēlas asaras, savieno manu miesu ar savas dzīvu darošās miesas smaržu, un ar savām dārgajām asinīm remdē manas dvēseles rūgtumu, ar ko ienaidnieks mani padzirdīs, un pacel manu pie zemes noliekto prātu pie tevis, un izved no pazušanas bezdibeņa, jo manī nav grēku nožēles, nav aizkustinājuma, nav mierinājuma asaru, kas bērnus ved augšu pie viņa mantojuma, laicīgās dzīves kaislībās aptumšotu prātu. Es nespēju slimībā uzlūkot tevi un nespēju sasildīties ar tevi mīlošas sirds asarām. Tomēr valdnieku Kungs Jēzu Kristu, visa labā saturētāji, dāvā man pilnīgu grēku nožēlu un uzcītīgu sirdi, kas meklētu tevi. Dāvā man savu žēlastību un atjauno manī tava tēla līdzību. Esmu atstājis tevi, bet neatstāji tu mani. Nāc mani sameklēt, ved augšu pus savām ganībām un pieskaiti manu savu izredzēto avju pulkam. Paēdini mani kopā ar tām no savu dievišķo noslēpumu augļiem, savas visšķīstās mātes un visu tavu svēto lūgšanu dēļ. Āmen! Mana vislabā ķēniņiene, mana cerība Dieva dzemdētāja, bāreņu patvērums un ceļinieku aizstāve, noskumušo prieks un apspiesto aizbildnē. Tu redzi manas bēdas, tu redzi manas ciešanas, palīdzi man nevarīgajam un vadi mani kā ceļinieku. Tu zini, kas man nodarīts pāri, izšķir to pēc sava prāta, jo bez tevis man nav citas palīdzības, nedz arī citas aizstāvības, ne laba iepriecinājuma, vienīgi tu Dieva māte, pasargā un aizstāvi mūžīgi mūžos. Āmen! Ko gan lai piesaucu valdniece, pie kā lai tveros savās bēdās, ja ne pie tevis, ak debesu ķēniņiene, kas uzklausīs manas raudas un nopūtas, ja ne tu visnevainīgā, jo tu esi kristiešu cerība un patvērums mums grēciniekiem, kas gan vairāk par tevi aizstāvēs pret kārdinājumiem,
patiesi sadzirdi manas vaimanas, un pievērst man savu ausi valdniece, mana Dieva māte, un nenoniecini mani, kam nepieciešama tava palīdzība, un neatraidi mani grēcinieku, dod man saprātu un māci mani debesu ķēniņiene, neatkāpies no manis sava kalpa valdniece, manas kurnēšanas dēļ, bet esi man māte un aizstāve, nododu sevi tavā žēlsirdīgajā patvērumā, ieved mani grēcinieku klusā un mierpilnā dzīvē, lai raudu par saviem grēkiem, pie kā lai tveros es vainīgais, ja ne pie tevis, kas esi grēcinieku paļaušanās un patvērums, manis pārno cerība uz tavu neizsakāmo žēlsirdību un tavām dāsnajām žēlastības dāvanām, valdniece debesu ķēniņiene, tu esi mana cerība un patvērums, pajumte, aizsardzība un palīdzība, mana vislabā ķēniņiene un ātrā aizstāve, savā aizbildnībā apsedz manus grēkus, aizsargā mani no redzamiem un neredzamiem ienaidniekiem un mīkstini ļauno cilvēku sirdis, kuri saceļas pret mani, mana kunga un radītāja māte, tu esi jaunavības avots un nevīstošās šķīstības zieds, ak, Dieva dzemdētāja, sniedz palīdzību man, miesas kaislībās vārkstošam un sirdī slimajam, jo mani glāb tikai tava, un līdz ar tevi tava dēla un mūsu Dieva patvērums, tavā brīnišķīgajā pasargājumā, lai topu brīvs no katras nelaimes un kārdinājumiem, ak, visnevainīgā un visslavētā Dieva māte Marijā. Tāpēc paļāvībā uz tevi saucu, priecājies Dieva svētītā, priecājies iepriecinātā, priecājies visaugsti teiktā, tas kungs ir ar tevi. Svētais Kristus eņģelī, tavā priekšā zemē mesdamies, es lūdzos, kopš svētās kristības, tu, mans svētais sargs, esi dots pasargāt manu dvēseli un grēcīgo miesu, bet es savā slinkumā un ar saviem ļaunajiem ieradumiem esmu sadusmojis tavu visšķīsto gaišību un padzinis tevi ar saviem kaunpilnajiem darbiem, meliem, apmelošanu, skaudību, nosodīšanu, nievām, nepakļāvību, brāļu ienaidu un ļaunatminību, naudas kāri, laulības pārkāpšanu, nesavaldīgām dusmām, skopumu, pārēšanos bez sāta un pārdzeršanos, liekvārdību, negantām un ļaunām domām, uzpūtīgiem paradumiem un nektiklām kaislībām, pats tiekdamies pēc miesas kāres, ak, mana ļaunā patvaļa, tā nedara pat nesaprātīgie lopi, kā gan tu spēsi uzlūkot mani vai tuvoties man kā smirdošam sunim, un ar kādām acīm Kristus eņģeli tu uzlūkosi mani, kas esmu sapinies kauna darbos, kā gan es spēšu izlūgties piedošanu par saviem smagajiem, negantajiem un ļaunajiem darbiem, kuros krītu katru dienu un nakti un katru stundu, bet zemē mēsdamies, es lūdzos, mans svētais sargs, iežēlojies par mani, savu grēcīgo un necienīgo kalpu. Palīdzi man un aizstāvi mani ar savām svētajām lūgšanām pret ļauno ienaidnieku un padari mani par debesu valstības iemītnieku līdz ar visiem svētajiem, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Mēs augsti teicam tevi īsteno Dieva dzemdētāju, kas esi cienījama augstāk par ķērubiem un slavējama daudz augstāk par sērafiem, kas jaunavībā Dievu vārdu esi dzemdējusi. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Kungs apžēlojies, kungs apžēlojies, kungs apžēlojījās. Kungs Jēzu Kristu Dieva dēls, savas visšķīstās mātes, mūsu sirds skaidro un Dieva nesēju tēvu un visu svēto lūgšanu dēļ apžēlojies par mums. Āmen! Kungs apžēlojies,
Kungs apžēlojies, kungs apžēlojies.